Jakabs Janševskis, Līgava, mīlestības romāns 4 grāmatās. Lasa Ulds Deisons. 3. grāmata. 18. nodaļa. Dabas spēki. Nesaticība un nepatikšanās Priedola kunga un viņa cienīgās starpā nemitējās. Gāja nedēļas, mēneši un gadi, mainījās vasara ar ziemu, tikai viņu kopdzīvē nemainījās nekas. Tā jau nebija patiesībā nekāda kopdzīve. Dzīvoja gan abi zem viena jumta, bet katrs savā galā, kurš pretējam galam bija tikpat kā noslēgts. Visas cerības un jausmas, ko kundze nekadreiz šķita novērojusi, uz kaut jebkādu prātā grozīšanos jeb labošanos pie viņas vīra, katra reiz izrādījās veltīgas. Arī gudrā, uzticīgā istabene Mīla ar visu savu izmanību, izdomu bagātību un attapību nekā nespēja darīt par labu kundzenes tuvināšanai kungam. Gan viņas viena par otru šo to sagudrodamas dažādi bija izmēģinājušās. Tā starp citu Mīla bija iedomājusies, ka vajadzētu viņām pa āru, dārzā vai pagalmā pilspriekšā iet biežāk pastaigāties, spēlēt tur kroketu vai citas spēles, kur sievietes ātri kustēdamās un skaidīdamas var labi izrādīt sava auguma daiļumu un skaistumu. Taisni kunga darbistāmas logiem pretim bija rīkot šūpulis, kur varēja šūpoties gan pa diviem, gan pa vienam, gan sēdus, gan arī stāvus. Šinī šūpulī viņas darbojās neret veseliem cēlieniem, kā Mīla teica, dažādi ķeižodamās. Jaukās siltās dienās uzģerbušās vieglas paīsas drēbes viņas svedījās un eidājās ar šūpuli tik aušīgi, ka bruncīši kā karogi skrēja un plīvoja gaisā, un dažam labam, kas to kaut notālēm redzēja, patika brīdi acis pamielot pie šī neparasti jaukā aušīgā skata. Tik Priedola kungu nekad neredzēja, nedz logu atveram, nedz arī tik pie tā pieejam un lūkojamies dārzā, kur, kā zemnieki sacīja, divi vaļas lopiņi izlaidīgi aušojās. Redzot, ka tas viss nekā nelīdz, viņām medzot sāka apnikt šāda ķeizošanās. Vai zini, ko vecei? Teica kādu dienu istabene kundzenē, kad abas izdzīvojušās pāru pievakarē, it nokusušas ienāc iekšā. Mūsu kungs liekas nemaz nav kā dzīves cilvēks, bet drīzāk pielīdzināms sakaltušam sakārnim. Jā, mīļuk, tev taisnība. Viņš gan iet un kustas kā citi cilvēki, bet patiesībā ir tikai cilvēka ēna. Kas tas par cilvēku, kas būdams vēl īstos vīra gados, neliekas sievieti neredzot? Un vēl tādu skaistu sievieti kā tu, mana Betsī. Redzot, kā mēs te pa dārzu aušojamies un ķeižojamies, kā es tevi dažreiz izgrūžu no šūpuļa un tad vilinu, vantinu un ņukāju kā lelli zaļā zālē, un tu izlaidīgi vārtīdamās smējies kā neprātā, vai atkal kā tu mani dažreiz apķer bučo un sauc par savu mīļuku, visu to redzot, viņam patiesi jau sen šķiet vajadzētu būt uz mani greizsirdīgam un triekt tādu istabeni ārā no savas muižas, prom, pie jodi jodiem. Bet re, viņam tas viss vienalga. Tu viņam bijusi nebijusi? Tā ir, jā. Es un mans vīrs, mēs tuvāk kopā laikam gan nesiesim. Nekad. Tā man liekas skaidra lieta. Reiz viņi tomēr sagājās. Tas bija taisni tanī laikā, kad Niedola kungs ar savu mīļāko atradās ārzemi ceļojumā. Notika tas savādā kārtā un it gluži nejauši. Kādu dienu, kad Mīla ar citām kalnamētām ņemās dengti, tīrīt un uzkopt istabas, kundze neviena pati izgāja pastaigāties. Laiks bija jauks, gaiss tvīkains, toties mežā bija jo patīkami. Viņa tad arī ilgāk nekā citām reizēm palika mežā, staigādama tālu, jo tālu zem ēnaini smaržīgo egļu un priežu tumšzaļajiem nojumjiem, paskuju apberušiem malkas un ganu ceļiem, gan arī pa čaukstainām, čavošām pērnajām lapām, bērzu un apšu birzī. Tvīkainajā gaisā bija savilkušās pērkona mākoņas. Kundzene tās pamanīja tikai tad, kad izdzirda jau pirmo rūcienu. Mākoņi ātri augdami un sabiezēdami drīz aizsedza sauli, mežā palika tumšāks un klusāks, nedzirdēja vairs putniņus, nedz dziedam, nedz čivinām. Ik katra vēja pūsmiņa likās pilnīgi norīmusi. Kokiem zari nelocījās, lapas nekustēja. Sāka krist pirmās lietus piles paretas, lielas un augstas. Uz pēdām viņa sitās apkārt, gribēdamas teikties mājup, bet lietus lija jau stipri, un mājas bija tālu.
Viņa saprata, ka prātīgākais būtu meklēt zem kāda kupla koka patvērumu un nogaidīt tur lietu pārskrienam. Pērkona lietus taču nemēdz ilgi līt. Pat labāk viņa ierauga netālu sev priekšā brīnum kuplu egli ar restu vērus dai blakus. Egles zari nokarājas vienā pusē kā tumši zaļš nojumis. Rikšus skriedamā viņa pasteidzas tur apakšā. Jā, te nelīst, virsū, nemaz. Nopurinājusi lietus rasu seno drebēm, viņa piespiežas pie bērza baltā liemeņa un stāv tur nu sausā vietiņā gluši sausa. Drīz viņa izdzird ātrus soļus, it kā kāds skriešu skrietu, un tenī pašā brīdī kuplās egles pajomī iesteidzas viņas vīrs. Abi pārsteigti platām acīm mēmi uzskata viens otru. Atradis te kundzeni, kungs grib jau iet tulin no pajomja atkal ārā, bet nu pēc dobjas pērkona ierūkšanās lietus sāk gāšus gāst. Pakuplās egles biezo slīpo zaru segu redz ūdens strāvas kā no jumta plūstam, bet šie apakšā nerasas pilītes nemana uzpilam uz sejas. Kungs it kā pret paša gribu atļaujas atpakaļ un liekas domā pieslieties pie egles stumbra, bet ierauga to notecējušo ar mīkstām jēlām sveķu svecēm. Tātad tur nevar. Viņš tālāk paliek stāvot gabaliņu no egles nostāk. Kaut gan lietus tur drusciņ šļācas virsū. Drīz šļākšanās kļūst stiprāka. Viņa redz kungam pa drebēm ritam leju jau rasas piles. Ja viņš ilgāk tur tā stāvēs, viņš kļūst caur slapš. Bet viņa cieši piespiedusies pie bērza pašā egles tūmā, kur to pilnīgi sēdz biezēs skuju nojumis stāv kā istabā. Pakāpdamās pa egles lielajām saknēm bērzam vēl tuvāk, tā kā viņai priekšā atliek brīva vietiņa, viņa vienaldzīgi un pieklaigi, gluži tāpat kā to darīt šādā vietā un šādā reizē kaut kuram nepazīstamam cilvēkam. Bilst, mans kungs, lūdzu, āre, te tak nemaz nelīst virsū. Viņš atkāpjas pussoli atpakaļ. Nu, dien, te lietus neaizņem nemaz. Bet tā viņš nevar stāvēt. Atgriezis viņiem muguru, kaut arī tā ir viņa sieva. To nepieļauj visvienkāršākās pieklājums parašas. Viņš taču ir labi audzināts un zina un jūt katreiz, kas klājas un kas neklājas. Viņš tātad tūliņ arī apgriežas apkārt un stāv no viņai priekšā visā tuvumā. Redz viņas sarkstošo seju, viņas skaistās burvīgi dedzīgās acis. Bet lietus gāž vienu gāšanu. Bez mazākās mitēšanās. Viņi paši zem šī savādā koku jumja, no kuriem viens ir balts un tīrs, otrs pelēks un sveķēns, gan atrodas tikpat kā pilnīgā sausumā, bet viņam kāja jau sāk slapt, jo abi koki ieauguši taisni šļaubas nokalnes ierievē, kura tagad pildās ar ūdeni. Ātri tas plūst uz augšu, pāvām dižajām egles saknēm, kas atrodas šinī pusē, un sastāda jau celma daļu, viņam atkal jāraujas atpakaļ, jāpakāpjas uz augšu, ja negrib stāvēt ūdenī. Viņai nekas. Viņa stāv bērzām vistuvāk uz restajām egles saknēm. Augstāk, ka pati redz sevi pilnā drošībā. Tik augstu, šķiet ūdens nudien nekāps, ka varētu sniegt viņa kājas. Bet viņš atrodas pašā uzplūdu malā. Par nelaimi viņam vēl šodien jaunas, smalkas, kamašas kājās. Viņš tātad spiests allaži rauties augšup viņai tuvāk un tuvāk. Jau viņa jūt viņa miesas siltumu cauri savām plānajām smalkajām drēbēm. Viņa spiežas bērzam tik tuvu klāt, cik vien iespējams. Labi, ka šie divi koki tā savījušies un sauguši kopā, ka var stāvēt uz egles saknēm, bet slieties pie bērza. Tas tāds tīrs un balts, un tāpēc tam droši var spiesties tik klāt, cik vien iespējams. Kungam uz šļaubajām saknēm grūti nostāvēt, kā aizslīd lejup. Nekas viņam cits neatiek, kā apķerties abām rokām ap bērzu, ietverot līdz ar to arī kundzeni sev rokās. Cik savāds, neiespējams un neiedomājams stāvoklis, viņa sevi brīnās. Beidzot mans vīrs tur mani reiz savās rokās apķertu, lai gan ar nedzīvu priekšmetu kopā. Abas mūs tas spiež, liekas vienādi sirsnīgi sev klāt, ir mani, ir slaido balto bērza liemeni. Nezin, kas no abiem tam vairāk patīk. Es vai nedzīvais, nejūtīgais koks? Sacīt nekā nesaka. Neviena vārda. Skatās tik tuvu acīs, ka viņai deg un tvīkst visa seja, pati viņa to jūt. Spiež viņu tik cieši un cieti sev klāt,
ka viņai tiek pavisam savādi, bet vienmēr vēl nebilst nekā. Savādnieks ir gan. Pavisam savādāks nekā citi cilvēki. Viņai šādā nepiedzīvotā, nedzirdētā stāvoklī tiek arī tīri neumulīgi. Nē, tā kā nedzīva, viņai nevar ilgāk vairs stāvēt. Ja viņš patiesi kļūst kā mēms, tad taču viņai vēl ir valoda. Kaut kas jāsaka. Kā par laimi, pat labam nozība atkal spož zibens, un viņai iešaujas kas prātā. Kā pērkons mūs nenosper, grauzda pērkona laikā taču nedrīkst stāvēt zem koka. Viņa saka, būdama ziņkārīga, vai nu ko gan viņš atteiks. Vai izsauksies varbūt, labi būtu, ja pērkons mūs te abus tagad nospertu. Ja neteiks nekā, palikdams savā neizprotamajā mēmumā. Bet ne, nekas no visa tā. Kā pērkons var zināt, zem kura koka mēs esam? Te ir daudz koku, viņš atsaka. Nudien labi teikts, vienkārši un asprātīgi. Viņa sevi nobrīnīdamās priecājas. Lai nu vēl saka kāds, ka viņš būtu uzmuti kritis, vai ka viņam trūktu vesela dabiska prāta. Nē, nē, tikai savādnieks, bez gala savādnieks. Tas viss viņa atkal iedod lielākas un labākas domas par viņu nekā līdz šim bijušas. Nu pat atkal viņa izturēšanās tik savāda, tik dīvaina. Nesaka vairāk nevārda un tur viņu līdz ar bērzu sev tik tuvu, gan tikai ar vienu roku abas apķertus, ar otru aptausta viņas drēbes, laikam gribētams pārliecināties, vai nav salījusi, jeb vai nu pat kur nepil lietus lāses virsū. Šķizdamās viņa domas uzminējusi viņu čukst. Nē, esmu pilnīgi sausa. Bet viņš neliekas to nedzirdis, nesaprotam, viņai saskan asinas galvā. Viņa nezina vairs, kur skatīties, kur ne, viņai kauns. Aizmiedz, labāk acis tad pavisam ciet. Viņa jūtas, ka sastingusi, nepakustinādama ne mazo pirkstiņu, nesacīdama ne pusvārdiņa, bet sevī domādama. Gluži kā nekaunīgs fauns, kas birzī noķieris ganu meitu un barbariskā kaislībā piespiedis pie koka. Kas to būtu domājis no šīs saziedējušās savādnieka? Tāds jaunlaiku fauns. Patiesi, fauns. Lietus rīma. Medzot nostājās pavisam. No skuju nojumja ritēja un pilēja vairs tikai atsevišķas saules staros mirdzošas rasas pīles. Arī zemē ūdens straujums bija jau pārskrējis. Uzplūdums no kalnes rievā kritās un kāpās atpakaļ, nestengdamies vairs kungam pie kājām. Viņš arī atstāja apķerto bērzu, kāpa rievas ūdens čurkstē pāri un gāja no skuju nojumja ārā. Palikusi uz brīdi viena, nopurinājusi sev no dreviem rasu un tā sakārtojusi, kundzene nezināja, ko domāt, ko būt. Par šo savādos sastapšanos divatāšiem mežā negaisa laikā ar vīru. Tikai pēc dažiem gadiem viņa nu bija kā vīrs un sieva. Ai, dzīve, dzīve, cik tu esi savāda, un cik savādi un dīvaini ir dažiem cilvēki. Ja viņai kāds agrāk būtu mēģinājis iestāstīt tādus notikumus, kādus viņa tagad piedzīvojusi ar savu vīru, viņa nekad nebūtu tos ticējusi patiesus. Ne par ko. Bet, lai kā būdams, nu taču reiz notikusi satošanās, un viņu starpā nu būs smiers un saticība. Nejauši viņai šaujas prātā mas dzejolītis, ko lasījusi reiz kādā žurnālā, un kur sākums bija šāds. Wir hatten uns lange gemieden, der Stolz hielt uns lange zurück. Heute aber, heute schlossen wir Frieden, o lautes un sängliches Glück. Šādas laimīgas domas domādama, viņa iznāca no paslēptuves un skatījās, kur vīrs, būdama drošā pārliecībā, ka nu viņš ņems to pie rokas un pat taisnāko un sausāko ceļu vedīs mājup. Un visa muiža nu redzēs, ka viņi ir salabuši, ka miers ir reiz mājās. Ai kāds būs tas visiem brīnums, bet viņa būs priecīga, lepna un laimīga. Bet iznākusi no nojuma ieklājumā, viņa savu vīru nevarēja nekur ieraudzīt, lai gan skatījās uz visām pusēm. Saukt viņu? Ūkšēt? Nē, to nē. Ja jau tīši aizšmaucis no viņas, soļos viņa viena mājās. Iet viņa, un dažādas domas šaudās viņai pa galvu. Vai pēc visa tā nekas nebūs grozījies viņu kopdzīvē, un vīra dīvainās nesaprotamās savādības pastāvēs arī vēl turpmāk. Ja viņš tikai
kautrējas tā uzreiz pielaisties un kļūt gluži cits cilvēks. No pirmā gala vēl kādas reizes tā laikam pauntumosies, un tad tikai atmetīs savas dīvainās savādības un sāks dzīvot kā pienākas, vai visu laiku tā? Kas to lai zin? Atsmirklī viņai trūkst atbildes uz visiem šiem jautājumiem. Viņa arī nepūlis vairāk tanīs iedziļināties, nemēģina lūkoties cauri tam biezajam priekškaram, kas šķir tagadni no nākotnes. Nākošās dienas to jau izrādīs. Otrā rītā, kad kundzenimi uzcelusies, Mīlete teica, Mīļā Betsī, savu gaišo tērpu tu vakar esi vareni sadzīvojusi. Visa muguras puse tā nobērsta ar bērza mizas spurām, ka ar tīrīšanu vien nav vairs līdzams. Jādod būs atkal mazgāt. Jā, mīļuk, es vakar birzīgi labdamās no lieliskā lietus piespiedos pie kāda bērza, atiec kundzene, nestāstīdama istabenē nekā tuvāk. Un kā nu tā var berzēties gar koku ar tik jaunām skaistām drēbēm, pukojās istabene. Pagāja divas, trīs un vairākas dienas, viņu dzīvē nekas negrozījās. Dzīvoja katrs savā galā tāpat kā agrāk. Viņš nenāca pie viņas, nelika arī viņu saukt pie sevis, un viņa arī nekā nedarīja. Viss pa vecam, viņa sevi izsaucās. Nekas viņā nav grozījies, laikam nav viņš arī ne uz kādām pārmaiņām vairs spējīgs, jau par daudz saziedējis, sakaltis, no visa dzīves spirktuma atradis. Dabas spēki mūs mežā nejauši bija sadzinuši kopā, piespiesdāmī brīdi tur divus pretiniekus rimties, tikpat kā vienu otram rokās. Dabas spēks, kas kaut kur bija vēl slēpies viņa asinīs, spieda viņu uz brīdi aizmirsties. Un tas ir viss. Pats viņš tur laikam nekā nevienets domājis, nec vēlējies. Viss nejauši nācis, noticis un pagājis, un ar to arī viss beigts. Nav tur nekā nec ko cerēt, nec ko gaidīt. Tā viņu dzīve atkal gāja savā parastajā gaitā, bez kādām pārgrozībām atkal tālāk. Kundzenei tā tomēr nebija gluži bez pārgrozībām. Drīz viņa juta sevi neesam vairs vienu. Tātad tam savādajam nejaušajam notikumam pērkona negaisa laikā tur mežā bijušas sekas. Kā jau viņš pats un kā viss viņa dzīvē bija tik savāds, tā arī šis notikums pierindojās viņa dzīves dažādiem posmiem. Bet viņa tam nekā neziņoja. Viņa jutās par lepnu. Ja viņš pēc visa tā nav licies par viņu nezinis, lai tad arī viņš nezin, līdz kļūs visiem zināms. Bet, kad viņa bija tik tālu, ka stāvoklis likās ilgāk nebija vairs slēpjams, viņa aizrakstīja savai mātei, ka ir tādu ļaužu. Un kad paredzamas gaidības? Vecais niedolnieks saņēma laimes vēlējumu vēstuli no sava vecā drauga. Gan drīz bez kažoka tikai pusmētelī vien vecis šo vēstuli izlasījis būtu aizskrējis priedola muižā, ja Ieva nebūtu tam uz lievenēm izteigusies pakaļ un spiestin spiedusi uzvilkt kažoku, jo kopš sasirgšanas Liepājā, kur ārsts bija pateicis, ka vecā kunga veselība nav nekāda stiprā, Ieva pastāvīgi cieši rūpējās par sava vīriņa un labdara sargāšanu un uzturēšanu. Priedola kungam pašam jaunā vēsts nedarīja ne prieku, ne bēdas. Viņš izturējās pilnīgi vienaldzīgi. Toties, jo priecīgs un laimīgs bija tēvs, sevišķi vedekli viņš apmīļoja un noglaimoja kā vien prazdams. Tagad kundzene pateica arī istabenē, kas gaidāms. Šī saņēmusi tādu ziņu nevis priecājās, ne arī vēlēja kundzenei laimes, bet nobijās, saskuma un saka šņukstēt, teikdamās, jau sen manījusi, ka kundzene ir pret viņu kāds noslēpums, un nu tiešām izrādoties, ka tā ir. Ar ko gan viņa esot pelnījusi tādu neusticību? Kā viņa smīļā Betsī, kurai tik ilgi bijusi uzticīga, varējusi tā pret viņu izturēties? No šīs dienas viņa savu kundzi citādi vairs nesauca kā par cienīgo lielmātiņu, nebūt neievērodama kundzenes vēlēšanos, ja arī turpmāk pašu satiksmē viss paliekot pa vecam. Arī, kad kundzene viņu saukāja par mīļuku, viņa vairs neklausījās un nekustēja no vietas, atteikdama, viņa nesot nekāds mīļuks, bet mīla. Kādā vārdā arī kundzenē nācās to nu saukt, ja gribēja to piedabūt pie paklausības. Nākošā pavasarī ap to laiku, kad ozoliem plauka pumpuri, arī pie tēzenu, sirmā slavenā ciltskoka atrēsījās jauns pumpurītis. Priekā un laimē vecais niedolnieks atlaida visiem saviem un arī priedola saimniekiem tā pavasara nomas maksu,
bet kalpiem katram uzdāvāja pa 3 rubļi. Nevarēja sagudrot vien, cikos un kādos vārdos jauno mantinieku kristīt. Jaunie prieki tomēr nepastāvēja ilgi. Pēc dažām nedēļām mazais mantinieciņš nomira. Likās, ka daba vai kāda cita augstākā vara nebija ar to mierā, ka tāda slavena cildena cilts par kādu vecais niedolnieks uzskatīja tēzenu cilti, grib savu nākotni dibināt uz aklas nejaušības notikuma. Likās, ka augstākā vara nopietnās lietās prasa no cilvēkiem vairāk nopietnības, ciešas gribas un noteiktu kārtīgu dzīvi. Vismaz vecais niedolnieks tā tagad domāja izprotam un tulkojam mūžīgās nezināmās augstākās varas gribu un likumus. Viņš tāpēc arī dēlam, padaļai nopietnā, padaļai jokainā valodā atgādināja, ka Roma nav vienā dienā uzcelta un ka tēzenu cilts nākotne nedrīkst atkarāties tikai no viena vai otra nejauša gadījuma. Esot viņš arī abeju novadu saimniekiem priekā atlaidis pusgada nomu un kalpiem izdalījis naudas balvas, tomēr nekāds īsts paliekams prieks nesot ticis. Dēls tāpēc, lai gādājot, lai rūpējoties, ka tēvs, lai reiz piedzīvotu jau iepriekš samaksāto prieku. Likumīgs mantinieks, gaidīts un sagaidīts, bija atnācis un atkal aizgājis. Vai un kad sagaidīs, citu nevarēja zināt. Pat niedolu lielkunga mīļākās dēls, kas bija piedzimis pāris mēnešu agrāk, augstpirkts un vesels. Jā, tik savādi bija dabas spēki. Vecajam kungam par šo jauno atvasi arī bija savs īstens prieks, jo, lai gan tas nevarēja skaitīties par tēzenu cilts likumīgu pēcnācēju un šī slavenā vārda nesēju nākotnē, tomēr tas bija tās sievietes dēls, ko viņš mīlēja vairāk par visām citām, ar kādām vien līdz šim bija nonācis sakaros.